Viena no lielākajām izglītības iestādēm Vidzemes reģionā, Valmieras tehnikums, ar Eiropas Savienības un Latvijas valsts līdzekļu ieguldījumu vairāk nekā 12 miljonu eiro vērtībā pārtapusi modernā, mūsdienīgā Vidzemes profesionālās izglītības centrā. Pēdējos gados Valmieras tehnikums ir piedzīvojis ļoti ievērojamas pārmaiņas, ir renovēta izglītības iestādes mācību ēka, ir renovēta dienesta viesnīca. Materiāla tehniskais nodrošinājums mūsu mācību laboratorijās, varētu teikt, ir modernākais Vidzemē. Līdz ar to jaunietis apgūstot profesiju, viņam ir nodrošināta iespēja darboties ar pašu mūsdienīgāku aprīkojumu. Ļoti, ļoti modernas virtuves, katram ir sava darba vieta ar ļoti modernu tehniku. Ir lielās plīts virsmas, ir konvekcijas krāsnes, drīz būs arī SUV mašīnas un tā tālāk. Tāpēc tas man arī liekas ļoti noderīgi, ka šeit var iemācīties un strādāt ar tehnoloģijām tiešām, kādas tās ir darba tirgu. Mums ir ļoti daudz no tā, kas nepieciešams. Arī šeit metāla apstrādē, jūs redzat, te ir no parastiem rokas instrumentiem līdz pat CNC frēzē virpai. Plānots mums ir vēl attīstīties klāt paņem tādu nozari, kā metāla lokšņa apstrāde, tas ir plazmas griezējs, lazera griezējs, lokāmās mašīnas, metināšana, tad viss, kas attiecās uz lokšņu apstrādi metālu. Mums ir arī ļoti labi aprīkota klase ar datoriem, uz kurām ir visādi datoru simulāciju programmas, kas palīdz apgūt gan elektriskās lietas, gan pneumatiskās lietas, gan hidrauliku, gan elektropiedziņu, elektromotorus, frekvenču pārveidotāju simulācijas un tam līdzīgi. Tā kā tādā ziņā mēs esam labi nodrošināti. Visas mācību programmas veidotas sadarbībā ar uzņēmējiem, uzzinot viņu vēlmes. Īpaši veiksmīga sadarbība ir ar tiem uzņēmumiem, kuros norisinās darba vidē balstītu programmu mācību procesu. Esmu uzsākuši īstenot četrpusēju sadarbības projektu un proti izglītības programmu mehatronisko sistēmu tehniķis mēs apmācam sadarbībā ar trīs Valmieras uzņēmējiem. Tā ir Valmieras stikla šķiedra, uzņēmums Valpro un uzņēmums Food Union, kur audzēkņiem ir iespēja apgūt praktiskās iemaņas visos šajos trīs uzņēmumos vienlaicīgi. Valmieras tehnikumā mēs aicinām mācīties gan mazumtirdzniecības komerc darbiniekus, gan grāmatavežus, pavārus, konditorus, mehatronisko sistēmu tehniķus, kā arī šajā nākamajā mācību gadā uzsāksim īstenot jaunu izglītības programmu metāla apstrādē ar kvalifikāciju CNC metāla darba galda iestatītājs, kur mēs aicinām pie sevis mācīties 12. Klašu absolventus un uz profesiju mašīnbūves tehniķis aicinām mācīties 9. Klašu absolventus. Valmieras tehnikums sagatavo arī pārtikas apstrādes uzņēmumiem tik vajadzīgos speciālistus. Un modernajās laboratorijās izglītības process ir ļoti saistošs un interesants. Mēs esam iesākuši mācīt mehatronisku sistēmu tehniķi, patreiz 4. Gads. Un nākamais mums plānā ir attīstīt metāla apstrādi, jo pagaidām metāla apstrāde mums ir mehatroniska sistēma tehniķa viens no priekšmetiem, bet mēs attīstīsim vēl dažas profesijas, kas saistīts ar metāla apstrādi, jo tas pamatojums ir tāds, ka ap Valmieru ir ļoti daudz metāla apstrādes uzņēmumu, kuriem ir nepieciešami darbinieki un kvalificēti darbinieki, jo tehnoloģijas attīstās, nāk CNC mašīnas, piemēram, kuras jāmāk apkalpot, programmēt, saprast, kā viņas darbojās. Nu, līdz ar to tehnikumam darba pilnas rokas. Jauniešiem ir plašas iespējas doties ārvalstu praksēs ārvalstīs. Erasmus Plus programmas ietveros ik gadu mūsu jaunieši dodas praktizēties uz Eiropas valstīm. Valmieras tehnikumā mācās audzēkņi no visas Latvijas. Šajā mācību gadā mācās ap 730 jaunieši gan pēc iegūtās pamatizglītības, gan pēc vidusskolas. Nepieciešamības gadījumā audzēkņi var izmantot dienestu viesnīcas pakalpojumus. Valmieras tehnikumam ir arī teritoriālā struktūra vienība Rankā, un tur māca būvizstrādājumu galdnieka, motorzāģa operatora, galdnieka, pavāra un arī meža mašīnu operatora profesijas. Mums blakos atrodas arī lielas mežstrādes firmas, kas ir Rairu, Sija Grantiņi, kas ir vieni no lielākajiem Vidzemes reģionā mežu izstrādātāji. Tad mums ir arī vēl tādas programmas, kam nav paveicies pabeigt 9 klases. Tas ir ar 8 pamat izglītības klasēm. Galdnieka palīgs un pavāra palīgs. Audzēkņi no Balviem, Gulbenes un Valmieras tiek vesti ar autobusu. Laba skola pirmām kārtām ir labs skolotājs.
Un es gribēju teikt, ka Valmieras tehnikumā ir ļoti laba, kvalificēta pedagogu komanda, kura strādā ar deksmi un nodod savas zināšanas saviem audzēkņiem. Turklāt Valmieras tehnikumā ir plaši attīstīta interešu izglītība. Jauniešiem ir iespēja darboties pārtikas ražotāja skolā, ugunsdzēsības sportā, pierādīt sevi, darbojoties mehatronikas skolā, kā arī dziedāt skolas ansamblī. Pelēcīgam, nebaidies lidot! Valmieras tehnikuma jaunieši arī aktīvi sporto. Esam uzrādījuši labus rezultātus, piedaloties arot izglītības iestāžu sporta klubā organizētajās sacensībās visa mācību gada garumā un esam kopvērtējumā meitenēm ieguvuši esam 5. vietu. Tehnikuma audzēkņi piedalās arī dažādos respektablos konkursos, kā piemēram Skills Latvija. Valmieras tehnikums tā ir iespēju un sapņu realizācijas vieta.